Nu, jā, man liekas, ka visa šī tēma ap feminismu ir kaut kādā ziņā stigmatizēta. Viņa nav, man liekas, tas uzdevums mums viņu normalizēt. Tas ir normāli diskutēt par to. Es tev pārtraušu uzreiz, jo gribētu saprast, no kurienes tā stigma nāk, kur tās kājas aug stigmai. Nu, es domāju, ka tas viss ir sociāli, ekonomikas, politiski. Es domāju, tas kultūras un tas vēstures slānis, kas mūsos ir uzslāņojies caur gadu desmitiem, simtiem un tūkstošiem, un to nav tik vienkārši mainīt. Ja padomā tikai pirms 100 gadiem sievietes dabūja balsstiesības, tas ir tik maziņš nogrieznīts visu cilvēces vēsturē. Un, protams, tik īsā laikā mainīt šos konstrukts par mūsu identitāti, kas mēs esam, kāda mēs gribam būt, tas ir ļoti grūti. Arī entie piemēri par to, nu kaut vai piemēram, manuprāt, viens no karstākajām diskusijām tiešām ir par šo pozitīvo diskrimināciju, par to, nu piemēram, ka piemēram, liela korporācija valdēs jābūt 50-50, 50% sievietes, 50% vīriešu. Un par šo ir ļoti daudz un karstu diskusiju, bet man vienmēr liekas, ka svarīgi saprast, ka tas ir tikai instruments, un tad jautājums tas instruments, lai uz ko, ja? Uz ko mēs varam virzīties. Bet vai tas ir instruments, lai pievērstu uzmanību problēmai, tā nav? Jā. Tam, jā, ka nav šī jā. Tā vienlīdzīgā pārstāvniecība. Nu, tas var būt tādā jā. Ziņā, tas var būt tikai īslaicīgs kā instruments. Tas ir īslaicīgs, un tas es ceru, un tā man ideja ir tā, tieši tā, ka tas ir īslaicīgs, un tas ir labi, bet tas ir pātrinājums. Tas pātrinājums, lai varētu notikt šīs pārmaiņas, pieņemot, ka mērķis ir dažādība, un pieņemot, ka mēs uzskatām, ka dažādība ir vērtība.